strādāt. Un es vienmēr sāku ar jautājumu jums, to jautājumu es nosaukšu un došu jums iespēju apdomāties. Man ir tāds standarta jautājums pirms nodarbībām. Vai jūs varat noformulēt, ko jūs te sēžat? Ar kādu mērķi jūs piedienas rītā esat šeit? Jums mājās darīt. Un ko jūs nākat te, kāds ir jūsu mērķis? Apdomāties, es pajautāšu. Kāpēc jūs esat šodien šeit? Ar kādu mērķi? Es man gribēju jums iepazīties. Lai labāk iepazīt mani un sevi un tā tālāk. Aha. Uzmanīgi pasakosim līdz, kā notiks tas process. Tā, vēl viens tikpat skaists dzīves pieredzējis cilvēks. Ko jūs te sēžat? Žurs. Viņu atvedāt. Es viņus atvedāt, jā, šodien. Aha. Kāpēc jūs viņu atvedāt? Neko tur ir rakstīt, tā ir dzīves jēga. Viņu atvest kaut jā. Ko. Katram dzīves posmam ir sava jēga, savas uzdevums. Vot, un man uzdevums bija atvest sievu. Kāpēc jūs vedāt uz pieaugušu izglītības? Jā, kāpēc? Es arī. Tad cik daudz skaistu vietu Jelgavijā? Nē, nu to mēs redzēsim vēl. Tas ir jūsu šo dienas un arī turpmāko nodarbību lektors, ārsts, Nerties Matisons. Pēc tam mēs nodarbojos ar bronholoģiju, bronholoskopiju, akupunktūru, homeopātiju, pierezonansu terapiju, psiholoģiju, psihiatriju, medicīnisko piestezīju vai kas tas saucas par ekstrasensoriju. Es esmu parapsihologas bakalaures, kas vēl esmu. Es domāju, tā pietu. Un ja man kādā uzdod jautājumā, ar ko es nodarbojos, ko es daru, es saku, strādēju uz 10 mazgad. Tāpēc, ka grūti pateikt, un kāpēc es saku, ka vēlies mazgārā? Tāpēc, ka visgrūtāk ir atskalot cilvēku. Visgrūtāk atskalot viņu smadzē no visam tam, ko viņš pats iegūs sev tur, ko uz viņu uzlēja visi mās mēģē, tur āvīs, vecāki, vēlnotu, kurš raiz viņu tādu puķi. Tam viņš jau pats nevar saprast. Abām rokām visiem 10 pirksiem ieķerties dzīvē un noturēties. Un lai pierādītu, ka jums viņi ir paši sev pirmkārt. Paceļam lūdzu labo roku un apskatāmies. Ir man labā roka. Kustās, saliek varu, varu, pamēģinu, lēnām varu. Varu. Ir. Apskatos, man ir arī kreisā roka. Ir. Kustās. Saliekt varu. Īstaisnot varu. Lēnāk ātrāk nav svarīgi. Un tagad uzdāmsim. Ar šīm divām rokām. Ja nav neviena cita, tad pirmkārt es aplaudēju pats sev par uzrīkstēšanas dzīvot. Vienai rokai, otrai rokai. Un es tikai priecāšos, redzot, ka jūs klausoties, to arī darāt. Izkustināšu rokas. Un tad paņemšu šīs te vietnes rokā. Ja? Un 10 reizes tāpat lēnā. Maiki! Nesakūvējot tādu. Tātad, kāpēc tad viņa ir pērķīga? Pirmais bija tas moments, kad pieaugas ir sasinsot slimību risks. Ja? To jūs visi esat dzirdējuši, to vārdi ir nikotīns. Ja? Kad izmēģiet to cigareti, tad asinīs paaugstinās šis nikotīns un asinsot sieniņus no iekšpuses. Ja? Viņš kļūst uzņēmīgs pret, nu, vienkāršot pret to holesterīnu. Ja? Jā, arī jau blakus vīram un virtuvē viņš smēķē. Ja? Arī pasīvu smēķēšanu elpo iekšā šos dūmus. Tas rada hroniskas plaušu slimības. Tas ir hronisks klepus vai nu hronisks bronhīts. Vai arī, nu vēl tāda, man tādi 4 burti tur uzrakstīti, ja? Hroniska obstruktīva plaušu slimība, kad sašaurinās bronhi,
laužu emfizē, nu, grūti man to, ka, teiksim, medicīnas, ko šos termiņus visi izskaidrot.
kur viņš būja tādā vēl. Kas jums patīk? Viss patīk. Ka Jurijs jūs māca un trenē. Cik gadus jaunākas jūtaties? Cik gadi ir pazuduši? Labāk prasiet, cik ir pazuduši. Cik gadus jau mēs Gara stāvoklis ir noteikti labāks, vai ne? Labs, labs, jā. Pēc tam tik rīti, kad iznāk ārā ēsti, gribās nāk atpakaļ, cik Nu, un kā ar peldēšanas prasmēm? Ir tā, ka atcerējāties kaut ko vai domājāt, ka nevarat, bet izrādās, ko varat? Jo, izrāda mums pats tā, kā vajag pareizāk darīt, vai ne? Jā, mēs bišās tā, kā esam tur jāsitās tā, lai peldkastības izžūst. Izžūst bipēc. Dubs, jā, ļaušā, lai ir peldkastības izžūst. Sanāk? Bet viņam pašam ar nesanāk. Nu, es no ūdens baidos, jā? Un tagad es vairs no viņa nebaidos. Tik labi, mēs šī meitene man teica, ka pavās galvas ar ūdens un viss kaut ko dari. Un es visu tur klausu, un Juri klausu, un visu es klausu. Un tagad droši vien gribēsies turpināt? Jā, un ziniet, es iestāšos, iediesdos, iestāšos biedrībā, un tad vienreiz gadā, ne, vienreiz nedēļā, es varēšu nākt tev dēt. Visu ziemu. Un to apņēmību vajag sevi uzturēt un vajag atcerēties tās pozitīvās emocijas, kad ir ūdenī. Jo tad, kad no tā ūdens izkāp, un tad, kad cārkas visi ikdienas darbi, pienākumi, raizes, rūpes, tad aizmirstās. Bet vajag atcerēties to prieku, to sajūstu, kā jūs jūtaties baseinā. Un tiešām reizi nedēļā nāk. Ir viegas sajūta. Es atmācu sākošu muguru un ar sākošām gūžām.